daha neydi? Şu tuzsuz Aston Simpris firma gada şampaniyeti veram vaļā par godu šim te notikumam. Uz 1692. Gada replikas burinieka Kjortena. Lai izdodās nākotnē mums šis spēcējs projekts. Tā kā priekā. Uz jūsu veselību, dārgie burātāji, paldies jums par visu. Ļoti, ļoti, ļoti jums gribēju pateikties par šo gadu. Šis gads bija vienkārši fantastisks. Tik daudz iespaidu, tik daudz notikumu. Paldies jums, milzīgs, milzīgs paldies. Un lai mums laimīgs nākamais jaunais gads un lai piepildās visu mūsu sapni. Priekā, mīļie!